Re, viss ēters ir te! Bet šodienas par ēdināšanu Rīgas skolās un bērndārzos lielai daļai bērnu vecāku ir jāpiemaksā. Lai to administrētu, izveidota īpaša elektroniskā sistēma, kas daudziem vecākiem un skolu direktoriem aizvien sagādā pamatīgas galvassāpes. Un, lai gan lielākajai daļai viss esot kārtībā, vietām nācies izlīdzēties ar taloniņiem. Plašāk Vitāns Rete. Klāt pirmdienas pusdienas laiks, ko ļoti daudzās Rīgas skolēdnīcās gaidīja ar lielu satraukumu. Arī Rīgas valsts trešajā gimnāzijā vēl nav līdz galam skaidrs, cik skolēnu turpinās izmantot ēdināšanas pakalpojumu. No rīta bija aizķeršanās ar tehnisko elektronisko sistēmu. Tādēļ šodien bērnus, kuri ēd brīvpusdienas vai par pusdienām ir samaksājuši, apkalpo ielaižot ar šādiem speciāliem taloniem. Tikai ar taloniem var nākt iekšā. Svētdienas vakarā saņēmām ziņu, ka diemžēl sistēma nesinhronizējās ar citām datu bāzēm. Tur ir problēma ar tiem bērniem, kam ir sociālais status, kam brīvpusdienas nosacīti tur pienākās. Un otra lieta, kad šī brīdī, es saprotu, nestrādā skanēšanas programma, liels pārmaiņas, kas nes, diemžēl, ļoti lielu organizatorisko slogu papildus. Viņi pieslēdz līgumu, sestdien, svētdien talonu nebija, bet viņiem pienākās, viņi taču arī iekšā. Uzvārdus. Jā, pierakstīt uzvārdus. Klases audzinātāji cīnās par savu audzēkņu tikšanu ēdamu zālē. Kāds vēl meklē šķēres, lai izgrieztu talonu. Pēc ēdinātāja teiktā šādas nērtības aizņems zinām laiku. Gan pārbaudi pēc saraksta, gan ja ir nelielāka skola, bieži vien pat tas ir tā, ka bērns ir vaigā zināms, ir situācijas, ka tie būs taloniņi, piemēram, jā, šī pārējais periodā tie modeļi būs dažādi, bet kolīdz mēs faktiski būsim centralizējuši visu šo informāciju par noslēgtajiem līgumiem, tā ir šī doma, ka mēs pārējām uz mūsdienīgu modernu risinājumu ar QR kodiem. No Rīgas valsts trešās gimnāzijas 750 skolēniem sistēmā reģistrēti aptuveni 500. Vai pārējie 250 ēdīs vai neēdīs, to direktors vēl nezina. Viņa pašaudzināmajā klasē no 30 skolēniem divi pateikuši, ka turpmāk ņems līdzi mājās pagatavot ēdienu. Mēs rēķinām, kad maz rusiņi ir krities, tas skaits, ja? Iespējams, tā sarežģītā sistēma, visa kādu, kāds ir atteicies, līdz ar to viņš ņem līdz pusdienas trauku, vai viņš iziet, mums tādā ziņā ir labi, mums ir katrā ielā vismaz divi restorāni, ja? Tā kā, īstenībā bērni noteikti tad izdara izvēli. Bet kāda būs situācija galvaspilsētā kopumā, to sola darīt zinām uz nedēļas otru pusi, jo līguma sistēmā vēl turpinot ienākt. Arī pat pie nosacījuma, kad bija pašvaldības 100% apmaksāts brīvpusdienas, bija zināms procents, kuri neizmantoja šo iespēju, tīpaši vecāko plašu audzēkņu. Un līdz ar to, ka būs zināms procents, kurš nevēlēsies slēgt, jā, viņš būs. Cik viņš būs liels, es pieļauju, ka mēs tādu detalizētāku jau informāciju varēsim uz nedēļas vidu, uz nedēļas otru pusi. Tāpat laikā ēdinātājiem un domei nesot informācijas, ka šodien kādā skolā būtu bijušas ārkārtīgi lielas nērtības un kāds palicis bez pusdienām vai tās paēdis nekodprātīgi. Vitāns Tretimārs Jurgensons, Latvijas televīzija.